Hvað er þetta númur? Hvað er þetta? Það er þetta að ég! Apstājās un ēda un dzēra. Ā, nu varbūt. Pagaļ, uz, no pārdaudos, ja? Nu, spēdos. Smaidīgu seju gandrīz nav. Visi tādi nopietni skrien pretī. Nu jā, es tāpat jau padarīju. Nu jā, tikā, es nevajag domāt, ka tu Давай,
Pirmā. Es ieraudzīju viņu. Tas ir viņš. Mēs filmēju to. Jā. Inter, saņemies! Nu jā, es jau domāju, nu aizdomīgi, nu jau kritiski ilgi nav manā, manīgi.